Slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžos slavēts, jā. Mēs te satiekam kādu cilvēku te Aglonas, gandrīz vai jau laukumā, bet te patās blakā. Es sadīsies priekšā uz mūsu klausītājiem. Mani sauc Vladimirs Godunovs. Trešā kursa seminārists, būs ceturtā. Trešā kursa. Vladimirs. Garīgā seminārists. Garīgā. Tā, lai nav pārpratumu. Jā. Jā, prieš tevi satiku šeit. Un jau sen esi ieradies? Nē, vakarā ieradāmies. Vakarā ieradāmies. Ar kājām arī? Nē, atradēra mašīna. Visi seminārs kopā? Nē, katrs atsevišķi domāja, kā tikt. Katrs ar savu mašīnu? Nu, iespējams. Izšķērdīgi. Varēja arī ar autobusu. Vai nebija vēlme doties tomēr ar kājām un pieredzēt svētceļojumu? To parasti izlēma prakses vadītājs. Mm-hmm. Bet kā ir pašam pēc sajūtām būt gribējies? Ir tā, ka ja ir iespēja, tad es eju. Bet, nu, šī gadījumā no Jēkabpils nebija grupa. Bet bija grupa, kas izgāja no Jēkabpils? No Krustpils. No tās ir liekas, ka tas ir otrā Daugavas pusē, tas jau vairs nav tas. jā. Bija no Krustpils izgāja, bet es biju gan praksē pie Viktora Sirčona Jēkabpils pusē. Kā ir praksē šajos interesantajos laikos? Vai tu izjūti kādas atšķirības kaut ko no tā, kāds ir bijis citus gadus? Nu, šī praksa bija mazliet tāda daudzveidīgāka, jo pirmkārt, kad esi trešajā kursā, tad priestars arī vairāk kaut ko uztic. Tad tu vari dievvārdu liturģiju vadīt, kapsvētkos uzrunu veikt, vairāk uztic, jā, tas nozīmē daudzveidīgāk uzdevumi ir. Mm-hmm. Un, protams, ka šogad ir saistībā ar pandēmiju, tad arī sveicaļojumi izkrīt tomēr, jo citus gadus, piemēram, no Jēkabpils ir bijis. Un es jau tā kā arī gatavojos, ka būs, un ka būs jāvada un jāpiedalās visā, bet nu, daudz kas ir samazinājies tajā jomā. Mm. Izdevās nevajadz pasakot līdz radio Marija translātiem svētceļojumam, šādā veidā esat klātsošam. Man bija ļoti patīkami, ja Facebookā varēja sekot līdzi, jo tas viss ātrāk tā kā nonāca līdz manīm, kas notiek kādā punktā radio Marija ir un tad arī tās katehēzes. Kas bija ļoti interesanti, tā kā ja tomēr, bija labi. Facebooks tomēr. Facebooks, ja tomēr FM-ā vēl pagaidām Jēkabpilī neesam. Tas gan, vēl pagaidām. Kāds tev sajūtas par gaidāmajiem svētkiem? Vai tev šķiet, ka būs tāds pats pacēlums kā citus gadus? Vai jā, kāds ir tavas prognozes par tuvākajām dienām? Es domāju, ka svētkos nav svarīgi, cik daudz cilvēku, bet ļoti svarīgi ir saprast svētku nozīmi un to garīgo vērtību, ko mēs iegūstam kopā lūdzoties. Tāpēc pamatā es vienmēr esmu bijis priecīgs, ka mēs varam kopā sanākt arī semināristi, pēc praksēm apmainīties ar pieredzi un atkal paskatīties vienam uz otru, ar kaut ko jaunu ieraudzīt un tomēr, tad, kad seminārā dienā dzīvo, bieži vien to cilvēku tu neredz. Jā. Vienkārši esi tajā režīmā, tad ir ļoti svarīgi, ka kaut kas tomēr nu, izrauj tevi no tā neredzamā punkta, bet tu vari ieraudzīt to otru cilvēku atkal savādāk. Jo katru gadu semināris tomēr mainās. Tas, kas ir bijis pirmajā kursā vai otrajā vai trešajā, tagad ceturtajā kursā būs atkal savādā. Jā, vismaz semināris var satikties, bet es domāju, arī šis jautājums iesaistam to pandēmijas vispārējo ietekmi, ka nu, ne visi cilvēki, ne daudz cilvēku šeit varēs būt klātesoši. Tāpat tās kā svētceļnieku grupas ir bijušas šogad būs ļoti maz. Tāpat arī cilvēki šeit pirms svētkiem var atrasties vienlaicīgi. Bazlikas laukumā tikai 400 un savukārt pašos svētkos uz svētku misiju un krustacēju saprot 3000. Ierasti ir stipri lielāks skaits. Un tad, vai tas tomēr kaut kā Es domāju, ka tas atšķirība ir tāda, ja ņemam paralēles ar pavestu vizīti, ja tas ir bijis organizēts gadu iepriekš, ir darba grupas bijušas, kas arī pārdomāja, kā visu nodrošināt, kādas aktivitātes, lai tas viss notiktu organizēti, tad pandēmija gan nevarēja ieplānot.
Tā gan ir, jā. Attiecīgi, nu, attiecīgi arī tiem cilvēkiem, kas arī organizēja šos svētkus, viņiem bija ļoti maz laika. Ņemot vērā, ka Latvijas valdība maina tos noteikumus un bieži vien izvirza arī stingrākus noteikumus, tad attiecīgi nu, baznīcai ļoti grūti arī visam nu, tā kā, tikā ātri pielāgoties. Un arī nu, līdz ar to arī cilvēkiem ir informācija lēnāk nonāk. Un bieži vien paliek tā, ka nu, tā, uz jautājumu zīmes, kāpēc nepietiek, piemēram, šie ielūgumi, kāpēc citus gadus varēja, tagad nevar. Hmm. Tagad nu, ir cilvēkiem ļoti daudz jautājumu. Jā. Jā, es domāju, ka tā situācija tiešām nav vienkārša. Un es domāju, prieks arī par to, ka baznīca aktīvi reaģē uz notiekošo. Un tad arī tā iespēja tomēr kādai daļai cilvēki būs šeit un tiem savukārt, kas nebūs šeit fiziski. Ir dažādas iespējas, kā sakot līdz svētkiem, ja tiem ir arī Radio Marija, vai ne? Es domāju, ka šī pandēmija pirmie trīs mēneši arī deva iespēju ļoti daudzām draudzēm iekārtot tādu vizālo iespēju apskatīties, kad ir mises notiek un sekot līdzi internetā. Un tas arī deva iespēju arī sagatavoties, jo tādī brīdī, kad vajadzēja visiem kameras vai datorus, jā, ļoti daudz ko nevarēja uzreiz tā dabūt, nu, lai nodrošinātu pāraidi. Tā kā ieguvēji gan bija tie, kas jau, kam jau bija jau iepriekš tas viss sakārtots. Bet arī tie, kas pēc tam to darīja, ļoti daudzās draudzēs tā apraida notika. Arī tu esi operatīvi, vai ne? Jā. Bet kāds ir tavs ieteikums tiem, kuri šos svētkus pavadīs vai nu mājās vai, teiksim, nu, savās pilsētās, kā tos vislabāk izdzīvot, lai nejustos, varbūt šķirti no tiem izredzētajiem 3000, kas būs šeit uz laukuma? Es domāju, ka vajadzētu atcerēties to, ka arī mēs varam savās draudzēs šos svētkus svinēt ļoti skaisti, jo kādreiz taču arī, vēsturiski paskatoties, jā, uz Agloni jau viss nevarēja tikt, un nevarēja arī viss, nu, dēļ tā, ka transporta bija, nebija tik mobili, bija zirga, pajūgi un tā. Un tad apkārtējās baznīcās, paralēli Aglonai, arī notika svētka dievkalpojumi un viss mises šiem svētkiem. Un cilvēki varēja apmeklēt šo svētkus tikai ne Aglonā, bet citās draudzēs. Un tas bija organizēti. Jā, varam arī izdzīvot savās draudzēs, tieši tā, vai ne? Nav obligāti jābūt šeit Aglonā. Nē, ir jāpielāgojas situācijai, ka šādi ir, tie noteikumi stingri, un tad ir jāņem vērā tās iespējas, kas ir mums jau ir dabīgi jau dots, mums ir sava draudze. Kāpēc mēs nevaram sanākt kopā un svinēt šo svētku savā draudzē? Zinām arī, ka citas draudzes patiešām tā arī izdzīvošās sāks, kā piemēram Magdalēnas draudze, kas sarkaņos taisos rekolekcijas, tāpat arī Liepāja taisa svētceļojumu uz Kuldīgu, Dievmātes sanktuāriju, un tur tad arī svinēs tā, ka ir iespējas, vai ne? Jā, es domāju, jā, nevajag noniecināt to, kas ir mums jau pašiem ir savās draudzēs dots, jo svētkus tiešām var svinēt mājās, nav obligāti arī nu, jābūt tajā vienā punktā, jo tu jau vari sekot arī visam, nu, caur internetu, kas notiek Aglonā, un tu vari arī piedalīties draudzes misēs. Jā, tā kā ļoti svarīgi tas ir. Nu, ko, un tad tie savukārt, kas varbūt tās nevar arī doties uz savu draudzi, tad būs noteikti klātsoši arī ar Radio Marija gan šiem notikumiem, gan arī kādām citām svētajām misēm no citām baznīcām. Vai ne šodien, piemēram, bija no Liepājas katedrāles svētā mise, tad paliekam vienot, vai ne? Jā, vienot lūkšanās. Vienot lūkšanās. Paldies! Paldies! Paldies.